Iepazīstieties, šis ir Stokmanu pastāvīgo klientu katalogs jūsu viedtālrunī. Kā tas strādā? Atveriet aplikāciju. Tajā atradīsiet šī mēneša aktuālos piedāvājumus, kas tiek atjaunoti katru mēnesi ar 20% atlaidi vairākā 150 dažādām precēm visās universāla veikala nodeļās. Katalogs ir sadalīts vairākās kategorijās, kas ļauj jums ātrāk atrast sev nepieciešamo preci, jebkurā vietā un laikā. Izvēlieties vajadzīgo kategoriju un apskatiet aktuālās preces. Izvēlieties piemēram šo preci no kategorijas mājai. Ja prece jums patīk, atzīmējiet to pieskaroties zvaigznītei augšējā labajā stūrī, un prece saglabāsies jūsu vēlmu sarakstu sadaļā atzīmētās, ko varēsiet aplūkot vēlāk vai iepērkoties. Lai apskatītu citas preces, turpiniet skatīt jau izvēlēto kategoriju vai pieskarieties pogai sākums. Un jums būs pieejamas visas kategoriju izvēles no jauna. Izvēloties preces, varat aplūkot tās arī tuvāk, pieskaroties krustiņam uz attēla, lai atgrieztos pie attēla sākuma lieluma vai lai turpinātu skatīties katalogu tālāk, pieskarieties ekrānam otrais. Atgādinam, ja preci jūs ir ieinteresējusi, neaizmirstiet to pievienot savam vēlmju sarakstam, pieskaroties zvaigznītes simbolam. Tas palīdzēs brīdī, kad veikalā meklēsiet jūsu izvēlēto preci no kataloga. Visas jūsu iepriekš izvēlētās preces atradīsiet savā vēlmju sarakstu sadaļā atzīmētās. Atzīmētās preces vēlmju sarakstā varat viegli pāršķirstīt un rediģēt, izlemjot, ko tieši vēlaties iegādāties. Ja kādu no izvēlētajām precēm vairs nevēlies, vēlreiz nospied zvaigznīti. Jā, šo preci es vēlos iegādāties. Atliek tikai izvēlēto preci ielikt grozā, protams, ja jūs atrodaties Stokmanu veikalā. Universāla veikala Stokmanu darba laikus un kontakts arī atradīsiet šajā aplikācijā, sadaļā Stokman. Tagad iepirkšanās universāla veikalā Stokman ir vēl ērtāka. Veiksmīgus pirkumus!